Error, 404, the blue screen. Tāpēc jau ir programmējumie sapņi un ir arī apzinātie sapņi un tu vari iet gulēt ar domām un šodien es sapņošu par to, es risināšu tādu situāciju, kā man, piemēram, sataisīt labāk jumta konstrukcijas, jeb kā man labāk, nezinu, sadarboties ar bērniem vai ko mēs varētu darbā atrisināt tā un tā. Un tad ļoti bieži tas arī ir. Jo savādāk, ja neapzināti, tad ir varianti vai nu tu ar kaut kādiem savējiem blokiem cīnies, viņus pārstrādā un tā, lai tu, nezinu, tiktu tam pāri. Vai tu vienkārši domā par savām problēmām, vai tu kaut ko risini. Vai nu vēl ir variants, kas ir ļoti, ļoti izplatīts, ko daudz cilvēku neapzinās, ka tev enerģētiski pieslēdzas un savā ziņā no tevīm sūc ārā enerģiju, ka tu baigi kaut ko ļoti emocionāli sapņos sāc pārdzīvot, sāc, nezinu, tur bļaut, celties augšā, tu, respektīvi, no tevis vampirē, respektīvi. Tā laikā, tā brīdī. Bet tev tas ir jāapzinās, kāpēc, no kurienes, kas tas ir atnācis, kā tur tas sūci pie tevīm pieķēries, pie kā tas bijis ciemos kādam, tu esi varbūt kaut ko sliktu izdarījis. Jo kā tur bija Krievijas cars, pirms viņš tikā tur nogalināts, jā, viņš tur bija baigi daudz, tur gadu, divus pirms tam saaicinājis cilvēkus, un, nu, tādus augstākā mēra, un kaut kā tur vienu ģimeni viņš nebija uzaicinājis, jā. Un tad tā ģimene teica, tu viss mēs tevi nolādām, tava dzimta viss kritīs, mirs. Un tas cars bija gatavs, nu, tāpēc, ka viņš saprat ar tās lietas, ja. Cars bija gatavs, tur, nezinu, miljoniem maksāt, lai tu ņem atpakaļ savus vārdus un tam līdzīgi. Bet tas cilvēks pateica, nu, es jau varu paņemt atpakaļ, bet es to esmu gadu atpakaļ nosūtījis visas savas negatīvās enerģijas, un tas nāks atpakaļ. Un, nu, tāpat arī, kad tur Krievijai uzbruka vācieši, tad viņiem nebija vispār fiziski vairāk varianti, ko darīt. Tad viņi paņēma lidmašīnā vienu svēto bildi, tur baigi vēsturisko un tam līdzīgi. Un Maskavai vairākus apļus lidinājās riņķī. Un tad beigās bez mazliet tā kā brīnums notikās. Kad ķipa tika nosvētīts. Tāpēc jau, kad karēvi tur cīnās un tam līdzīgi, nu, ķipa, mēs Bogam, mēs ar Dievu esam. Tam līdzīgi, ne jau tu iesi tur, nezinu, par prezidentu cīnīties. Tev jābūt augstvērtīgākam. Tā kā mēs tagad esam fiziskajā pasaulē, bet to, ko mēs darām fiziskajā pasaulē, ietekmē arī mūsu visus pārējos astrālos ķermeņus. Un tev, ja astrālais ķermenis ir savainots, tu, nezinu, sāc slikti jūties, pēc tam sāc slimot, bet tu labi jūties, labi paēd, tu arī citos plānos foršāk sevi jūti. Es tā ļoti primitīvi vispārīgi runāju, mēģīšu to visu pateiktu, balstoties uz 5 grāmatām, izlasītajām un uz 10 analīzēm. Es tā kā pa vienkāršo izklāstīju. Jā.
Anomālijas. Tas ļoti vērtīgi. Atrodaties. Pagaidi, es nomainīšu austiņas, pagaidi. Tā, dzirdi? Pagaidi. Hello, dzirdi? Pagaidi. Viņš nav pievienojies. Tagad dzirdi? Jā. Eureka moments. No kurienes tad nāk tas Eureka moments? Jā. Tā tas ir. Es vienu brīdi, bet tas bija vairākus gadus atpakaļ arī, tad, kad es gāju apzinātos sapņus, es pa nakti cēlos, man bija sapnis. Un, ja bija tas sapnis interesants, tad es ieslēdzu sev iekšā tas, ka man ir jāpieceļas un tas jāpierakstā, ja bija jāierunā. Un man pie gultas bija telefons, kur, lidmašīnas režīmā, kurus vienkārši kā diktafonu pa laikam izmantoju. Un tad bija, es arī grāmatas vairākas biju izlasījis par sapņu analīzi, bet tās grāmatas ļoti primitīvas un virspusīgas, kāds simbols nozīmē ko un tam līdzīgi. Tas ir ļoti vispārīgi, ļoti, ļoti virspusīgi. Nezinu, man tāda sajūta, kad iedotas grāmatas ar tādu domu, kad tu izlasi, tev liekas, ka tu zini, īstenībā tu vispār nekā nezini.